Re, viss ēters ir te! Latvijā ir vissliktākais ceļu stāvoklis Baltijas valstīs. Kaut arī pēdējo gadu laikā to stāvokli izdevies uzlabot, piesaistot Eiropas Savienības līdzekļus, drīzumā beigsies arī tie. Kādus finansējumu piesaistes modeļus izvēlēties turpmāk, lai būtu nauda ceļu remontiem, par to konferencē attīstības sākas ar ceļu sprieda satiksmes ministrijas ceļu nozars un ārvalstu eksperti. Plašāk Kārlis Roķis. Pēdējo gadu laikā nepietiekami atvēlētais finansējums ceļu sistēmai darīs savu. Kopējais remonta deficīts jau pārsniedz 4 miljardus eiro, un puse valsts pārziņā esošo ceļu ir sliktā vai ļoti sliktā kvalitātē. Ja mēs salīdzinām sevi ar Lietuvu un Igauniju, protams, mūsu situācija ir vissliktākā, jo atšķirās arī finansējums, kas ir Baltijas valstīs. Mēs redzam, ka Lietuvā finansējums no valsts budžeta ir trīsreiz lielāks. Ja mums šogad ir 146 miljoni no valsts budžeta, Lietuvā tie ir vairāk kā 450 miljoni. Igaunijā uz mazāku ceļu tīkla kopgaruma valsts finansējums arī lielāks, 180 miljoni eiro. Tā kā, ja mēs skatāmies finansējums uz vienu kilometru, tad, protams, tas Latvijai neglājumošas skaitlis. Latvijas valsts ceļu vadītājs brīdina, esoši Eiropas līdzekļu apgūšanas tempi ceļu rekonstrukcijām ir pārāk strauji un tie beigsies jau pēc 2019. Gada. Ja valsts neatjaunos pirms daudziem gadiem likvidēto autoceļu fondu, naudas remontiem nebūs. Tikmēr ceļu būvētāji norāda uz citu problēmu – kopējas ceļu attīstības vīzijas trūkumu, kā rezultātā liela līdzekļa tiek ieguldīti, piemēram, meža ceļos, kur atšķirībā no valsts un reģionālajiem ceļiem tiek izmantoti retāk. Valstī vajadzētu kaut kādā veidā nokoordinēt šo procesu, vai vienam būtu jābūt tādam, kas skatās tā kā, no putnu lidojumu uz visiem ceļiem. Mums būtu jāvienojas kopā ar pašvaldībām, ar visiem tiem, kam ceļi šodien pieder īpašumā, kuri ceļi mums ir vajadzīgi, un otrs, kurus ceļus mēs varam atļauties. Nevar tā, pieņemsim, izlikties, ka mēs tagad valsts kopī 21 tūkstoti kilometru ceļu, bet tai pašā laikā pusi no tiem, vispār pie puses no tiem nevienam rokas. Neviens rokas klāt neliek, jo vienkārši naudas nav, un viņi vienkārši stāv pamest no jau 25 gadus. Autoceļu fonda atjaunošana atbalsta arī satiksmes ministrs Uldis Auguls. Tiesa pret sabiedrības iniciatīvu iekļaut ceļu nodokli maksā par degvielu, viņš izturas piesardzīgi. Ekspertu grupai ir jāizvērtē, ko tas nozīmē gan pārvadātājiem, pasažieru pārvadātājiem, kravu pārvadātājiem, jebkuram ikvienam Latvijas pilsonim un transporta līdzekļu lietotājam, lai nebūtu tā, ka mēs kaut kādu pārmērīgu slogu uzliekam, iespējams, uz to kategoriju, uz kuru mums to nevajadzētu izdarīt. Šobrīd šī ir idejas līmenī, kura ir jāizvērtē. Naudas ceļu uzturēšanai un remontiem trūkst arī Lietuvā, kuru vērtējot Latvijas ceļu kvalitāti kā pozitīvo piemēram ir nozares pārstāvi. Tur šobrīd tiek domāts par atsevišķas ceļu lietošanas maksas ieviešanu. Mēs redzam, ka esošais finansējums mums ir nepietiekams, arī mūsu ceļu kvalitāte samazinās un mums tajos jāiegūt vairāk naudas. Tas mums liek raudzīties pēc citiem finansējuma avotiem. Šobrīd visattīstītākās Eiropas valsts un ASV jau strādā pie tādas sistēmas, kur ceļu lietotājs maksā par ceļiem. Proti, jūs braucat pa ceļu, jūs par šo pakalpojumu maksājat līdzīgi kā par gāzi vai elektrību. Pēc cik ilgu laiku šī sistēma tiks ieviesta 10 vai 20 gadu, to gan es nevaru pateikt. Jau nākamdēļ satiksmes ministrijā pulcēsies ekspertu darba grupa, kur sāks gatavot piedāvājums, kā palielināt valsts finansējumu ceļu sakārtošanai. Ceļu būvētāji gan uzsver, jo šobrīd naudas trūkuma dēļ autoceļa atjaunošanas programma netiek pienācīgi pildīta. 2018. Gadā šis deficīts jau būs sasniedzis 400 miljonus eiro. Kārlis Roķis, Igors Stāds, Latvijas televīzija.